Tad Saima pulcēs skartējo sēdi arī jau pavisam drīz finanšu ministrs Arvils Ašarādins turp dosies ar budžeta portfeli, bet tā pie Saimas namā vai arī tajā iekšā jau ir mūsu kolēģe Madara Līcīte. Nē, tomēr ārā. Tomēr ārā. Labrīt, Saima. Madara. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es šobrīd atrodos pie Saeimas namu un aptuveni pēc 10 minūtēm finanšu ministrs Arvils Ašarādins nogādās Saeimā šā gada valsts budžeta projektu, bet mums sarunai pievienojās Saeimas deputāts Andris Šuvajos. Labrīt. Labrīt. Jūs pārstāvat opozīcijas partiju, kā no opozīcijas skatu punktu jūs vērtējat sagatavoto budžeta projektu? Es teiktu, ka šī ir tāda interesanta diena parlamentam, bet kopumā, diemžēl, skumja diena sabiedrībai. Mēs redzam, ka kopumā tomēr šis budžets neatšķirās ne ar ko no iepriekšējiem sagatavotajiem budžetiem. Es domāju, ka līdz ar to valdība ir palaidusi garām tiešām vienreizēju iespēju tomēr sniegt cerību sabiedrībai. Pārmaiņas ir iespējams. Mēs redzam, protams, arī šeit Onko alianses pārstāvis. Un tieši onkoloģijas, manuprāt, jomā mēs varam uzskatāmi redzēt veidu, kurā sabiedrība domā. Bija nepieciešami 99 miljoni, lai nofinansētu visus nepieciešamos pakalpojumus un medikamentus. Piešķīra tikai trešo daļu. Un netiek paskaidrots, kāpēc. Pēc kādiem principiem valdība koalīcija veidoja šo budžetu, vienojās par to, ka tikai trešdaļa finansējums ir pieejams. Tas nozīmēs to, ka pacientiem nebūs pieejami medikamenti, nebūs pieejami pakalpojumi. Tas samazinās viņu darba spējas, līdz ar to cietīs arī nodokļu ieņēmumi, būs lielāki izdevumi nākotnē, un tomēr šāda veida īstermiņa domāšana ir atrodama arī šajā budžetā. Jā, šeit jau Saeimas ir pulcējušies arī Onko alianses pārstāvji, mēs ar viņiem pēc mirkļa aprunāsimies, bet varbūt cik jāsaprot, kas no jūsu skatu punktu ir tas kliedzošākais, kas pietrūk šā gada valsts budžetā? Kam es teiktu, protams, lielākais, manuprāt, uzsvars baidzēja būt lielākam uzsvaram uz atalgojumu, ņemot vērā tomēr gan lielo inflāciju, 20%, ņemot vērā arī, protams, šo te jau prognozēto vai, es teiktu, plānoto recesiju. Es teiktu, gan veselības aprūpes jomā, gan izglītībā, gan zinātnē, gan arī sociālajā palīdzībā un sociālajā darbā. Šīs bija tās jomas, kur tomēr valdībai vajadzēja likt daudz lielāku prioritāti. Es saprotu, ka valdība teiks, ka pirmā prioritāte ir drošība, tam pilnībā var piekrist, bet tie nav izslēdzoši jautājumi. Mēs varējām finansēt gan drošību, gan arī šīs jomas, jo ir skaidrs, ka, piemēram, veselības aprūpē tas neizbēgamais efekts būs arvien lielāka privatizācija un valdībai bija iespējas rast lielāk šīs finansiālās iespējas, lai palielinātu arī cilvēkiem atalgojumu arī šajā gadā. Un no šīs perspektīvas es domāju, ka budžets nekādā veidā neatspūgļo šīs cilvēku gaidas, kā jau es minēju, par to, kas bija iespējams. Vai budžeta izstiešanas gaitā projekti jūs iesniegsiet arī savus priekšlikumus? Mēs, protams, iesniegsim savus priekšlikumus, mēs iesniegsim viņus tieši šajās jomās, kuras es tikko nosaucu. Skaidrs, ka progresīvajiem tieši šīs jomas ir tās, kuras mūsuprāt pārstāv tomēr to vīziju par to, kur tā ekonomiskā transformācija ir iespējama. Mēs nevaram cerēt uz to, ka Latvija kļūs par bagātu un turīgu valsti, ja mēs tiešām visu laiku atliksim šo jomu kārtīgu nofinansēšanu. Mēs arī pavisam noteikti sniegsim priekšlikumus attiecībā uz jaunu uzņēmumu finansējumu. Šī ir vēl viena joma, kas, manuprāt, man vienkārši nav saprotams, pēc kāda principa valdība izlēma nepiešķirt nepieciešamo finansējumu. Šī ir joma, kas ir piesaistījusi miljoniem investīciju un kas varētu piesaistīt vēl, bet valstī tad ir mazliet jānāk pretī, un šī ekonomiskā transformācija ir iespējama arī caur jaunu uzņēmumiem. Šajā brīdī es jums teikšu paldies, un todaļ aprunāsimies Ronko alianses pārstāvjiem, kur arī Saeimas deputātiem šodien dalīs šādas kartiņas. Un mums tagad ir iespēja uzdot jautājumus. Labrīt, un liekam, mēs iepazīsimies. Labrīt, Sondra Zaļa par Melnāmas vērību. Edgars Aboliņš, Onko alianses Romas. Eriks Miklštīns. Irīna Januma, biedrība Vita un Onko alianse. Kādēļ atnācāt šorīt? Mēs atnācam nodot valdībai ziņu, ka budžeta nauda veselībai nav pietiekama, un lai viņi ievēro un turpināt ievērot mūsu prasības, lai pastiprinātu un lai cilvēkiem var tikt pie veselību un kārtību pareizā laikā, ātrā laikā un tā līdzi, lai viss ir vienlīdzīgi un izstrādāts kā kārtīgā atskaits, kārtīgs process un viss tādas lietas, kas ir vajadzīgs, lai būtu kārtīgi veselības apjomas. Sakiet, vai jums ir divi koferīši, vai šiem koferiem ir kāda simboliska nozīme? Ļoti. 99 miljoni bija ierakstīti un stāv ierakstīti onkoloģijas plānā 2022. 2024. Gadam. Piešķirti tikai 30. Jautājums paliek, kāpēc? Bet sadarbība gan ar veselības ministri, gan ar Nacionālā veselības dienesta Onko aliansei ir un ir jau gadiem. Mēs saprotamies, bremze ir tikai mūsu augšējā ešelonā. Varbūt kādas ir tās lielākās vajadzības, kuras būtu vajadzīgas onkoloģijas pacientiem? Pašos pamatos, kā mēs visi zinām, viss pamats ir cilvēks. Ja? Aiz cilvēks stāv izglītība, kultūra, iekšējā drošība. Ja? Un onkoloģija tā ir daļa no mūsu veselības. Ja? Un, ja mēs runājam par onkoloģiju, tas otrs lielākais nāves cēlonis Latvijā. Ja?
Un, ja mēs runājam Eiropas līmenī, ja, tad mēs esam vienā no pēdējām vietām dzīvvietas ziņā. Dzīvvietas ziņā mēs mazāk dzīvojam, mēs esam vienā no pēdējām vietām vēža mirstības ziņā. Un, ja mēs salīdzinām, pat ja Latviju salīdzinām, piemēram, Latgalu un pārējos reģionus, tad arī šeit ir krasās atšķirības. Un kas ir pats vajadzīgākais, sakārtot jau tās lietas, kas ir, tas pats zaļais koridors, tās pašas zāles, kas trūkst cilvēkiem, tā pati palitīva aprūpa, jo pa lielam jau cilvēki, kas ir slimi ar onkoloģiju, viņi baidās, viņi domā par nāvi, bet neviens negrib nomirt sāpēs, un šeit ir svarīgākais ir palitīva aprūpa pēc tam, bet pats primārais, protams, ir sākums. Kā jūs, Sandra, domājat, vai deputāti ieklausīsies jūs iedokļu? Vai es nedomāju, es šeit es pamostos un nāku jau kuro rītu un stāvu pie Saeimas un prasu kolēģi, cik ilgi mums būs jānāk, cik ilgi mums būs jāceļās un par to jārunā. Nu, mēs nāksim un runāsim, kamēr kaut vai pa kripetiņai kaut kas notiks. Un mūsu visu kolēģu darbs ir pierādījis to, ka tieši tas, ka mēs ceļamies un nākam, kaut vai šeit stāv viens cilvēks, es esmu stāvējusi viena pati savās vajadzībās, tas ir palīdzējis. Un mēs šeit stāvēsim, kamēr tiešām kaut kas notiks, un nekā savādāk. Ja mēs to nedarīsim, neviens cits